Lai dotu iespēju kļūt par inženieriem, izgudrotājiem un pētniekiem, Rīgas Tehniskajā universitātē talantu programmā uzņemti 50 īpaši talantīgi jaunieši. Šie studenti studēs pēc individuāla plāna un paši varēs izvēlēties, kādas zināšanas un prasmes pilnveidot. Talantu programma RTU iedibināja, lai piesaistītu inženierzinātnēm spožus prātus, motivētu jauniešus darboties zinātnē un radīt inovācijas tautsaimniecībai. Stāsta Judīta Čunka. Šiem jauniešiem 1. septembris jau klāt viņus svinīgi uzņēma Rīgas Tehniskās universitātes talantu programmā. Daniels ir Rēzegnes Austrumlatvijas tehnoloģiju vidusskolas absolvents. Es gribu iet pa mātes pēdām. Viņa izvēlas siltuma inženiera karjeru, un man tas palika interesanta. Un domāju, ka man viss sanāks un talentu programma man palīdzēs to izdarīt. Nikita jau saudzis ar augstskolu, jo mācījās RTU inženierzinātņu vidusskolā. Mēs uzvējam mašīnu, kuras mērķis ir efektīvāk braukt, samazināt svaru, kaut ko izdarīt ar elektroniku, lai motors izmantotu mazāk enerģijas. Rīgas Tehniskā universitāte aicināja 30 labākās skolas, kurām ir izcils sniegums eksaktajās zinātnēs, ieteikt studijām savus labākos 12. Klases beidzējus. Izraudzīti 40 skolēni. Arī paši jaunieši varēja pieteikties talantu programmai, piedaloties atklātā konkursā. Tā uzņemti vēl 10 izcilnieki. Iegūt zināšanas, kas ir varbūt tādu pievienoto vērtību vairāk, un mums kā universitātei savukārt ļoti būtiski tieši šajā procesā, ka mēs atlasam labākos no labākiem, iegūt studentus, kuriem tiešām ir gan matemātikas, fizikas zināšanas, gan arī ļoti liela interese par inženieru zinātnēm. RTU talantu programma darbojas jau 4. Gadu. Tajā kopumā studē 170 jaunieši, kuri jau strādā pie inovāciju projektiem. Monika apgūst datorzinātnes, būvēja raķetes un darbojas mākslīgā intelekta jomā. Mēs pētam, kā pazemes raktuvēs mēs varētu izmantot radaru, lai padarītu cilvēku darbu mazāk bīstam. Kad tev nav obligāti jāsūta cilvēks pazemē, tu vari sūtīt robotu pa priekšu, kurš pārbauda, vai tā vieta ir droša. Talantu programmā studentiem piedāvā papildu lekcijas, māca, kā prezentēt savu projektu, kā vadīt komandu un citas darba tirguma vajadzīgas zināšanas. Un augstskolu var beigt ātrāk. Tev ir konkrēti studiju kursi. Ņemot vērā pēc savas intelektuālās un laika kapacitātes, tu vari šos kursus saukt ātrāk. Piemēram, es pirmā semestra laikā izgāju vairāk kursus nekā citi mani kolēģi. Kolēģi, kuriem jāmāc 3 gadi, viņi pabeigšu 2 gados. Tad attiecīgi tas ir vismaz gads īsāk. Ja tu esi super cilvēks un tu negribi gulēt, tu vari pabeigt arī gadu laikā. Kā saka augstskolas vadība, izcilnieku programma atmaksājas, jo studentu atbiruma tajā praktiski nav. Judīta Čunka, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.